Pie samaņas, bet nespēcīgs, gluži kā bez muskuļiem. Mēs visi bijām šausmās. Tā nepilnu mēnesī seno notikumu atceras kādas Jelgavas skolas audzēkņi. Viņa arī stāsta, ka vielas, kas it kā domātas gaisa aromatizēšanai, bet uzpīpētas noved vienaudz tādā stāvoklī, tuvējā veikaliņā joprojām var nopirkt pat 14-gadīgs bērns. No Jelgavas ziņo Karīna Rubene. Par to, ka šoruden skolēnu vidū populāri kļuvuši apreibinošo augu maisījumi, kas patiesībā ir legālas narkotikas, runā visās izglītības iestādēs. Taču Jelgavas amatniecības vidusskola ir viena no tām, kurā nu jau spriež nevis par faktu, bet personīgo pieredzi. Tas notika 6. Oktobrī, nodarbību starplaikā. Jaunietikam tika solīts ātras un neaizmirstams kaifs, atrada guļam skolas pagalmā. Viņu varēja pacelt, bet nu tāds, ka viņam it kā nebūtu muskuļu, nebūtu kaulu, bez mēs tāda sajūta. Puisis pateica, ka ir smēķējis nu, kaut kādas cigaretes, kuras esot legāli nopērkamas. Cilvēki, kuri stāvēja, viņi bija tik šokēti, viņi bija tik ļoti pārbijušies. Un tā runa, ka nekādā gadījumā negribētos izjust to, ko jūt viņš tajā brīdī, jo varēja tiešām redzēt, ka viņam bija slikti. Diemžēl visiem baisais skats par mācību nekalpoja. Pēc divām dienām gadījums atkārtojās, tikai šoreiz jau ar citu nepilngadīgu puisi. Nevarēja kustēties, viņam tā vemšana bija tik stipra, ka viņš nevarēja piecelties. Viņš, godīgi sakot, jā, viņš nokristu, viņš varēja arī bez samaņa nokrist. Mēs tur visu, ko piedāvājam, ūdeni dzer, bet nu. Skolā uzreiz pēc tam tika organizētas tikšanās ar policiju, taču situācijas raksturojumam kopumā pat laban ir viens vārds – bezspēcība, jo, kā uzsver narkoloģa Lilita Caune, jaunieši šajā vecumā augstāk par personīgo veselību vērtē ko citu. Sajust kaut kādu eiforiju, nezinu, tur saka, ka it kā ka ļoti daudz, līdzīgi kā ļoti lielam alkohola daudzumam, kā izdzer. Kā it kā kaut kas tam līdzīgs sanāk. Izplatīts tas ir ļoti, jo pilsētā vienkārši iznāk un no visām malām par to runā, ka tajā veikalā var jebkurš ienākt. Viņam pat neprasīs tos dokumentus, viņš var jebkurā brīdī nopirkt. Citās valstīs ne pie mums, bet ir atklāti arī sintētiski piemaisījumi, kas ir savukārt narkotisko līdzekļu sarakstā, un tāpēc ir tā, ka katrs, kurš pamēģina kaut ko, ļoti, ļoti riskē, jo tas var beigties nekā, un tas var beigties ļoti traģiski. Cik noskaidrot, šis vielas nav aizliegto vielu sarakstā, un tāpēc varbūt šobrīd mēs nevaram pieņemt kaut kādus mērus šajā sakarā. Šādu psihoaktīvo vielu ir ļoti daudz, vairāk simti. Tātad, jā, ir šis ļaunprātīgais mēģinājums šajās paejas maisījumus iekļaut arī psihoaktīvās vielas, tātad iespēja ir apiet arī tos, teiksim, aizliegumus, kas jau iepriekš iekļauti. Tāpēc steidzamības kārtā Veselības ministrija jau izstrādājusi priekšlikumus vairākiem likumu grozījumiem. Rīt iekšlietu ministra sasaukusi darba sanāksmi, uz kuru aicināti arī Veselības ministrijas un policijas pārstāvi. Tajā meklēs risinājumus, kā pēc iespējas drīzāk jaunās narkotiskās vielas pakļaut kontrolei. Karīna Rubenīvans Milovs, Latvijas televīzija.